Mēs visi gribam, lai publiskas vietas, tādas kā tirdzniecības centri, teātri, kinoteātri, jebkuras masu pasākumu vai masu pulcēšanās vietas būtu drošas. Tādējādi likumdevējs normatīvos aktos paredzējis drošības prasības. Tā ir skaita ugunsdrošības prasības. Šodien īsumā pastāstīšu par ugunsdrošības prasībām. Īsumā par ugunsgrēku dinamiku. No 2014. Gada līdz 2021. Gada 1. Janvarim ugunsgrēku skaits samazinājās no 2175 ugunsgrēkiem gada 2014. Gadā līdz 6970 ugunsgrēkiem gadā. Proti ugunsgrēku skaits ir samazinājies par 57%, kas ir pozitīvi. Gandrīz 7000 ugunsgrēki gadā tomēr ir liels skaits un mums ir uz ko tiekties. Ugunsgrēku skaits varētu būt mazāks, ja mēs visi ievērosim ugunsdrošības prasības. Gadījumā, ja kādam interesē detalizētāk, iepazīties ar ugunsgrēku statistiku, to var izdarīt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta tīmekļa vietnē sadaļā statistika. Pirms stāstīt par ugunsdrošības prasībām, atgādināšu, kur noteikti atbildība ugunsdrošības jomā. Ugunsdrošības un ugunsdzēsības likuma 9. pants nosaka atbildību par ugunsdrošību objektu. Savukārt objekts minētajā likuma ietvaros ir visas ēkas, būvas un telpas. Tā ir skaitā publiskas būvas un telpas. Tātad par ugunsdrošību objekta ir atbildīgs ēkas, būvas, to daļu vai zemākās gabala īpašnieks, valdītājs vai pārvaldnieks, ja tas paredzēts pārvaldīšanas līgumā, bet iznomātai, izrētē vai lietošanas nodotai objekta par ugunsdrošību ir atbildīgs nomnieks, īrnieks vai cits lietotais, ja tas paredzēts līgumā. Tas var būt īres nomas līgums, patapinājuma līgums vai kāds cits līgums. Atbildīgajam personam ir arī pienākumi, kur ir noteikti ugunsdrošības un ugunsdrošības likuma 10. pantā. Tie ir šādi. Ugunsgrēka gadījumā pildīt ugunsdrošības, ugunsdrošības un glābšanas dienas amatpersonu norādījumus, nodrošināt iespēju veikt valsts ugunsdrošības uzraudzību, sniegt ar ugunsdrošības jautājumiem saistīto informāciju, veikt ugunsaizsardzības sistēmu darbspējas pārbaudi, ja amatpersona ar speciālu dienesta pakāpi to pieprasa. Nodrošināt normatīvus aktus noteikti ugunsdrošības prasību ievērošanu. Savukārt ugunsdrošības prasības ir noteiktas ministru kabineta 2016. Gada 19. aprīļa noteikumus numuru 238. Ugunsdrošības noteikumi. Šodien es minētu normatīvu aktu saukšu par ugunsdrošības noteikumiem. Ugunsdrošības noteikumu. Ietvaros publisks objekts ir objekts, kura tiek organizēts publisks pasākums vai objekts, kurš neatkarīgi no tā faktiskas izmantošanas vai īpašuma formas kalpo sabiedrības kopēju vajadzību un interešu nodrošināšanu, un kurš par maksu vai bez maksas ir pieejams ikvienai personai. Ugunsdrošības īsumā pastāstīt par ugunsdrošības prasībām publiskajos objektos. Ugunsdrošības noteikumos noteiktas maksimālais cilvēku skaits, kas var atrasties objekta atkarību no evakuācijas izvēju skaita. Publiska objekta, tā ugunsdrošības nodalījuma, objekta stāva un telpa aizliegs atrasties. Vairāk par 50 cilvēkiem, ja ir viena evakuācijas izvēja, vairāk par 500 cilvēkiem, ja ir divas evakuācijas izvējas, un vairāk par 1000, ja ir trīs evakuācijas izvējas. Ugunsdrošības noteikumus noteiks arī minimālās evakuācijas ceļa platums. Ja evakuācijas ceļa brīvais platums ir 1 metrs, par to atļauts evakuēt līdz 50 cilvēkiem. 1 metrs 20 cm, par to atļauts evakuēt līdz 10-50 cilvēkiem. Ja evakuējumu skaits no telpas vai no viena stāva izvietotajiem telpam pārsniedz 10-50 lietotājus, evakuācijas ceļa sumārais platums katriem nākamajiem 100 lietotājiem ir par 50 cm lielāks. Savukārt ārstniecības un aprūpas iestādes, ja evakuējuma cilvēku skaits pārsniedz 50, evakuācijas ceļa brīvais platums nedrīkst būt mazāks par 1,80 m. Objekta, kura vienlaikus var uzturēties vairāk par 50 cilvēkiem, izstrādā un izvieto evakuācijas plānu. Evakuācijas plāns, tas ir vizuāli noformēti neparprotami norādījumi,
kā fiziskai personai rīkoties ugunsgrēka avārijas vai bīstamās situācijas gadījumā un kā visātrāk nokļūt drošībā. Evakuācijas plānus izvieto evakuācijas ceļos, gaitiņos, starp izejām uz kāpņu telpu vai izejām objekta. Attālums starp evakuācijas plāniem nedrīkst pārsniegt 40 metrus. Ugunsdrošības noteikumi nosaka arī, ka ugunsdrošības instruktāžu veids par ugunsdrošības instrukciju norādītu informāciju, kas tieši attiecās uz nodarbināto. Ugunsdrošības instruktāžu veids izglītības, ārstniecības un aprūpas iestādēs neretāk kā reizi 6 mēnešus, citos objektus neretāk kā reizi gada. Ugunsdrošības noteikumus arī noteikta prasība personam, kuras izstrādā ugunsdrošības instrukciju, veids instruktāžu un praktiskas nodarbības. Viņiem jābūt profesionāla izglītība, ugunsdrošība vai attiecīga apmācība ugunsdrošības jomā. Par elektroinstalācijas pārbaudēm. Prasība par elektroinstalācijas pārbaudēm nav jauna prasība. Kopš 2017. gada 1. septembra stājās spēkā prasība vienlaicīgi ar elektroinstalācijas pretestības pārbaudēm veikt arī elektroinstalācijas kontaktu savienojumu kvalitātes pārbaudē ar termokameru. Prasības mērķis noskaidros, vai kontakts savienojums netiek pārslogots, nekarst, vai tas ir pareizi izbūvēts, nerada bīstamu pārējais pretestību. Par elektroinstalācijas pārbaudes rezultātam ir jānoformē pārbaudes akts, kura vaidlapa ir noteikta ugunsdrošības noteikumu pielikuma. Minētajiem pārbaudes aktam ir jāpievieno darba veicēja darba veikšanas tiesību apliecinošs dokuments, mēra aparāta kalibrēšanas certifikāta kopija, elektroinstalācijas schēma. Protams, ugunsdrošības prasību mērķis nav sodīšana, bet gan drošas vides veidošana un uzturēšana. Bet gadījumā, ja pārkāpums tiek konstatēts, tad par ugunsdrošības prasību pārkāpšanu paredzēts naudas sods. Fiziskajam personam no 30 līdz 280 eiro apmēra, juridiskajam personam no 280 līdz 1400 eiro apmēra. Administratīva atbildība ugunsdrošības jomā noteikta ugunsdrošības un organizācijas likuma 55. pantā. Gribu painformēt, ka ir izstrādāta un ievietota valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta tīmekļa vietne vairāk informatīvi materiāli par ugunsdrošības prasmēm. Aicinu arī jūs iepazīties ar tiem, adrese redzama ekrāna. Īsumā par ugunsdrošības noteikumu grozījumu, kas stājās spēkā 2020. gada septembrī. Grozījumi. Ugunsdrošības noteikumus tika veikti ņemot vērā līdz šinai valsts ugunsdrošības un glābšanas dienesta praksa ugunsdrošības uzraudzības jomā, kā arī ņemot vērā sabiedrības pārstāvju ieteikumus ugunsdrošības jomā. Precizējot ugunsdrošības noteikumu redakciju, tika veicināta iedzīvotāja izpratne par attiecīgajos noteikumu punktus iekļautajiem prasībām. Šodien īsumā pastāstīšu, kas ir mainījies regulējumu un ar kādu mērķi tas tika darīts. Ir aizstāsts 2.2 apakšpunkta vietos termins būvniecības procesa ar termiņu būvdarbi. Tādējādi nodrošināt ugunsdrošības noteikumus lietotās terminoloģijas atbilstību būvniecības likumam. Tika konstatēts, ka pastāv neskaidrības starp termīniem publisks objekts un saimniecības darbības objekts, kas ir radījis dažādas interpretācijas ugunsdrošības noteikumu piemērošanu. Maldinoši tika uzskatīts, ka publisks objekts nav saimniecības darbības objekts, un tam nepiemēro prasības, kas noteikta saimnieciskas darbības objektam. Bet tā nav, jo publiski objekts ir saimnieciskas darbības objekta veids, un tam ir saistušas visas prasības, kas noteikta saimnieciskas darbības objektam. Piemēram, tirdzniecības centrs kopumā ir saimnieciskas darbības objekts, taču daļa, kur tas pieejams ik vienai personai, tirdzniecības centrs ir uzskatāms par publisku objektu. Un tajā daļa ir piemērojamas tās ugunsdrošības prasības, kas attiecas uz publisku un saimniecisko objektu. Ugunsdrošības noteikuma pamata redakcija 6. punkts paredzē, ka persona pienākums ir nepaļaut ugunsgrēku izcelšanos vai darbības, kas var izraisīt ugunsgrēku, kā arī atradoties būvi, nekavējoties evakuēties, atskanot ugunsgrēku trauknes signālā vai pamanot ugunsgrēku. Bet atsevišķos gadījumos atsevišķi nodarbinātiem var tikt paredzēti īpaši pienākumi, kas ir jāpilda, ja izcīrās ugunsgrēks. Tādējādi ugunsdrošības noteikumi tika precizēti,
paredzot, ka pienākums nekavējoties evakuēties nav pildams, ja no darbinātiem saskaņā ar ugunsdrošības instrukciju paredzēt pienākumu ugunsgrēku gadījumā un tos attiecīgai situācijai ir iespējams veikt. Notarbināties nekavējoties evakuēties pēc ugunsdrošības instrukcijas noteikto pienākumu izpildes. Lai nodrošinātu labāku uzturamību, ugunsdrošības noteikumu 6. Punktā iekļautās ugunsdrošības prasības izdalītas divos atsevišķos punktos. Administratīvā sloga mazināšana pārskatīt ugunsdrošības noteikumu 30. Punktā prasības attiecībā uz ugunsdzēsības uzņemšanas vietu izvietojumu schēmu ar mērķi, lai prasība nebūtu saistoša teritorijam ar platību līdz 6400 m2, jo platība, kuras izmērs ir līdz minitēm, ir pietiekoši paredzama, lai ieraudzītu uzņemšanas vietu un varētu piebraukt pie tās. Jauna 53. Punkta redakcija samazina minimālo pieļaujamu ugunsdzēsības aparātu skaitu būvobjektus, jo būvobjekts atkarība no būvniecības stadijām nav pilnībā aprīkots un ugunslodze ir daudz mazāka nekā pilnībā aprīkotam eksploatējamam objektam, piemēram būvlaukums, kur nav pilnībā uzbūvēta būva. Sakarā ar to, ka nepastāv krāsas ar ugunsreakcijas klasē 1, ugunsdrošības noteikuma 83. Punkta ietverta tiesisku regulējumu attiecību uz ugunsreakcijas klasi nebija iespējams ievarot, kā arī nav nepieciešams krāsot metāla domvadu, lai noteiktu to bojumu. Līdz ar to 83. Punkta tika svitruta prasība, kas nosaka krāsas minimālu ugunsreakcijas klasi un prasība krāsot metāla domvadus. Jauna ugunsdrošības noteikumu 190. Punkta redakcija pārēc, ka ugunsdrošības instruktāžu veids izglītības, ārstniecības un aprūpas iestādes neretāk reizi 6 mēnešus. Līdz ar to novērsta situācija, ka ugunsdrošības instruktāža tika veikta pēc kārtas, kas tika dažkārt konstatēts, nevis ik pēc 6 mēnešiem. Vienlaikus administratīvas slogas mazināšana tika atvieglotas prasības ārstniecības aprūpas iestādēm ugunsdrošības instruktāžu. Tā jau būs ļaujas retāk. 221. Punktā svitrota obligāta prasa beidz pēc 4 metriem uz ugunsdzēsības caurļuvādiem izvietot signālu krāsojumu gredzienus. Ņemot vērā iepriekš minētā atbildīgā persona, pati vārēs noteikti, kur papildus nepieciešams apzīmēt caurļuvādus. Jauns regulējums atvieglos administratīvas logu. Desmit 35. Punkts izteiks jauna redakcija, jo informācija par to, kas ir jānoroda evakuācijas plāna, ir notika 10.31. Punkta, kā arī prasība izvidot evakuācijas plānus viens stāva publiska objekta telpas, kuras vienlaikus nākšņu mazāk nekā 10 cilvēki, nav liederīga. Ugunsdrošības noteikumu ietvertās 10.49. Prim 3 punkts pārēc iespēju aizvietot pulveru ugunsdzēsības aparātus, pielietojot ugunskapas gāzes CO2 ugunsdzēsības aparātus, jo elektro ietaisies citi ugunsdzēsības aparāti var neatgriezeniski sabojāt. Ugunsdrošības noteikumu 168. Punkta jaunās normas būtība ir tāda, ka ugunsdzēsības aparāta tehniska stāvokļa vizuāla apskata atbildīga persona vec pati savukārt tehnisku apkupu ir jāveic apkupes punktus. Punkts pārējais, ka gadījumi, ja atbildīga persona atbilstošu ražotāju noteiktajam vai tehnisku apkupu neretāk reizi gada, tad vizuālu apkupu nevajag veikt. Nav liederīgi vienlaikus veikt abas pārbaudes. Tādējādi, ja ugunsdzēsības aparāta tehniskā stāvokļa vizuālās apskates termiņš sakrīt ar ugunsdzēsības aparāta tehniskās apkupas termiņu, tad vizuālu apskati var neveikt un tehniskās apkupas veicies uzlēmē tikai uzlēmē par ugunsdzēsības aparāta tehnisku apkupu. Tas ir ugunsdrošības noteikuma 4. Pielietums. Ugunsdrošības noteikuma 1. Pielietums izteiks jauna redakcija. Ar mērķi nākotnē lietot tādas drošības zīmes, kas ir saprotamas plašākam sabiedrības lokam. 1. Pielietuma iekļauta jauna prasība, kas nosaka minimālos izmērus ugunsdrošību lietojumu zīmu atkarību no to redzamības attālumu, lai nodrošinātu labāku saskatāmību un sapratāmību. Vienlaikus
ugunsdrošības noteikumi paredz, ka vecas ugunsdrošības lietojuma zīmes, kas ir izolēts objekta un teritorija, atļauts izmantot līdz to novietojumam. Gadījumā, ja ir jautājumi ugunsdrošības jomā, droši rakstiet, zvaniet savas kompetences ietvaros, sniegsim atbildes. No manas puses tas būtu arī viss. Paldies par uzmanību. Paldies, Tomas. Vārds būs tagad turpināsim tēmu par drošību. Vārds Jurģim.